Tad sestdien mums patīkams notikums, mēs parakstīsim kārtējo vienošanos uz 3 gadiem ar Rīgas, nu, man Krievu drāmas, tagad Čehova teātri. Mēs plānojam 5 izrādes gadā. Lūk, tā kā visiem tiem, kam patīk teātra māksla Krievu valodā, būs iespēja nekur nebraucot apstīties Ventspilī. Bet tā, mums bija ar šo te teātra Krievu drāmu, mums bija pirmais līgums, jā, jau tā kā mēs ar viņiem jau ilgi sadarbojamies. Izrādes skaits arī saglabājas apmēram tā. 5, jā. Mums vienlai bija laikam 7, bet mēs nomazinājām, jā, tā. Par talku. Tātad, es jau esmu agrāk definējis, ka mēslu vākšanas talka nav jārīko. Cilvēkiem aiz sevī mēsli jāvāc visu laiku. Jo cilvēks, diemžēl, ir kā jebkura dzīve būtne, bet ir tīpaši cilvēks, ļoti netīrīgs un ražo visu laiku atkritumus un visādas mēslas. Un tie jāvāc visu laiku, un ja mēs runājam par kādām teritorijām, tad katrai teritorijai ir vai nu īpašnieks vai apsaimniekotājs, un īpašnieks vai apsaimniekotājs arī atbild, lai tā teritorija būtu tīrībā un kārtībā. Vienalga, vai tā ir valsts, vai tā ir pašvaldība, vai tā ir kāda fiziska vai juridiska persona. Tāpēc ir attiecīgi dienesti, un tiem ir jānodrošina kontrole un jāpiespiež satīrīt savas teritorijas, ja tās ir publiski pieejamas, protams. Nu, lūk. Bet arī, ja tās nav publiski pieejamas, tad tās jābūt tādām, kas netraucē dzīvot kaimiņiem. Ja tā jābūt tā sakārta. Tāpēc mēs nekādu mēslu vākšanas kampaņu neorganizēsim, ja? Un arī tajā nepiedalīsimies jau kuro gadu, bet mums būs 2 talkas. Pirmā talka būs, mēs 6. aprīlī, tad nākošu svētdienu 13. bērnu pilsētiņā, pēc bērnu pasākuma aicināsim Ventspilniekus būvēt uz vietas putnu būrīši, tādā veidā atgādinot cilvēkiem, ka ja viņiem ir laiks un gribēšana, viņiem mīl dabu, tad parūpēties par mūsu apdziedātājiem, par viņu labsajūtu un iespējām vairoties. Jā. Jo viņiem jau tagad tāds riesta laiks tūlīt sāksies. Un otra tālu, kad būs pēc nedēļas atkal, kur mēs aicinam stādīt Ventspilniekus kokus, katram izdomāt kur un kā, bet pilsētā mūsu partija, atzīmējot mūsu partijas 25. gadienu, kas martā pagāja, jau ir pagājusi, mēs iestādīsim 100 kokus. Nu tā. Jā, nekāda mums nebūs balle, bet būs 100 koku stādīšana. Kurā datumā? 12. 12. Šīsatnieki arī var piedalīties? Jā, protams, jā. Pagājuši gadu jau aktīvi tur vietējie bija. Nu, šogad mēs būsim visas laikam uz Kurzemes ielas, tur to iedzīvotā ir mazāk vietējo. Jo pagājuši gadu jau iestādīju un tagad ies līdz pilsētas robežai. Nu, tur liels tas posms. Jūs vēl varat komentēt, šodien būs ārkārt sēde par to projektu pieteikumu elektroautomobīļiem projektam. Varbūt jūs teikt, man varat pastāstīt, ja Ventspils projekts tiks atbalstīts, kas tad tiks iegādāt, cik automašīnas varbūt kādām aizībām, kas viņas izmantot? Es tagad no galvas. Tātad mēs šādu projektu piedalīšanos vai nepiedalīšanos tāda projekta realizācijā analizējam pirms pusgada. Tad atbalsts šāda projekta elektromobīļu iegādei bija 50%. Un mūsu aprēķini parādīja, ka pie tāda atbalsta projekts ekonomiski nav izdevīgs. Šobrīd tad šis atbalsts ir palielināts līdz 85%, un projekta atmaksāšanās laiks ir 3,5 gadi. Ja, līdz ar to viņš ir ekonomiski izdevīgs, un mēs plānojam nomainīt 4 mašīnas, kuras būtu jāmaina tā kā tā,
Bet nomainīt uz elektromobīļiem tādas mašīnas tāda izmantošanai pa Ventspils pilsētu. Ja? Jo tas elektromobīļa, tas uzkrātā enerģija akumulātorā nevelk līdz Rīgai. 100 km. Jā, jā. Nu, viņus vajag, pa Ventspilī ir ok. Nu, par cik atmaksājas, tad mēs pērkam. Ja? Bet mēs pērkam, piedalāmies tikai no ekonomiskās efektivitātes viedokļa, ne no kāda cita viedokļa. Ja? Protams, elektromobīļi savā ziņā ir bīstami, jo viņi klusi. Jūs varat pakļūt zem mašīnas tikai tā, jo skaņa nav. Čiet, nu kā, nu tik cik tur kāds gultnis varbūt izgājis, nu ir čīkst. Labi, viss? Jā, tas ir paredzēts vienkārši pašvaldības administrācijas vajadzībām. Nevis tā kā Liepā, ja tur pašvaldības policija izmantos vai kaut ko. Nē, nē, mēs labi kārtos fuju. Šitā te komunālai pārvaldē mēs pērkam. Jā, jā. Pašvaldībai nē. Jo mums jau mašīnas visas iet arī uz Rīgu. Mums neder viņš. Bet tikai tie, kas uz vietas strādā, tiem.